Šodien laikā, kad tehnoloģijas ir pārņēmušas mūsu ikdienu, ikviena nozare piedzīvo pārmaiņas. Arheoloģija jau sen nav stāsts par senu vērtīgu priekšmetu un dažādu retumu kolekcionēšanu. Tā ir pilnvērtīga zinātnes nozare, kas pēta laika posmus līdz rakstīto avotu parādīšanās brīdim. Turklāt ar tās metodēm var pētīt jebkura laikmeta liecības. Nu, tagad jau sakarā ar Covid krīzi, tad daudz cilvēku vairāk pievēršas vietējam Latvijas turismam, līdz ar to arī visu kultūras vietas var apmeklēt. Nu, protams, ne, nu, ja uz jūsu jautājumu varētu atbildēt ar Valdemāra Baloša, slavenā Latvijas arheologa, latviešu arheologa Franča Baloša tēvu, teicienu, ka tie, kas pagātni pētī, tie nākotni svētī. Nu, šī telpa, šī celtne uzcelta pie klājīga, protams, Latvijas kultūras mantojums ir pelnījis šādu, jo te ir ne tikai vēsture, ne tikai arheoloģija, te ir māksla arī dzen, un varbūt vēl kaut kas. Katrā gadījumā nu, tas ir ļoti labi, ka tādas ēkas ir. Kāda es redzu nākotni? Nu, es jau redzu gaišās krāsās. Jaunatni ienāk arheoloģijās. Es jau daudz gadus nostrādāju par mācību spēku fakultātē, vēstures filozofijas fakultātē, un ar manu svētību vesela virkni jauno arheologu tagad strādā arheoloģijas laukā. Varbūt šobrīd ir mazāk izrakumi. Tāda liela apjoma, kas ir apmaksāta, bet tas varbūt nav arī tik slikti, jo vismaz tiem cilvēkiem, kam tas nu, padodās, ir iespēja arī strādāt ar to materiālu, kas jau ir agrāk izrakts. Tiksim, jā. Nav jau tā, ka viss mums būtu galīgi nopublicēts. Kolekcija, kas mums ir, nu, tur ir pie 500 tūkstoši tiksim, jā, priekšmetu, neskaitot maltrauku lauskas. Tā ir lielākā nu, krātuva arheoloģiskā. Tiksim, tā kā daudzas lietas ir, nu, kā viņas ir izrakts, tā viņas arī ir. Nu, nu, guļ, teiksim, jā, varbūt nedaudz pakustināts vai kādas vai vairāk, teiksim, jā. Mūsu muzejā ir ļoti daudz arheoloģiskie priekšmeti, kas tiek izrakti no zemes ar dažādu saglabāšanās pakāpi. Un, lai tālāk viņus varētu pētīt, tad tiek dot mums restaurēt. Arheoloģiskā materiāla restaurātoriem ir jāzina gan dažādu metālu restaurācija, dzelzs, bronza, sudrabs, svins, alva, cinks, gan arī ādas restaurācija, audums, būtu jāsaka tekstils pareizāk sakot, dzintars, kauls. Un šeit jūs pieņemsim redzat dažus priekšmetus, kas ir, viņš ir daļēji restaurēts. Viena pusīte ir kādreiz pēc izrakumiem drusku patīrīt, lai redzētu, kāds viņš izskatās. Un šeit ir, pieņemsim, nerestaurētā puse. Ja? Varbūt vēl viena arheoloģijas šodienas iezīme ir tā, ka šobrīd strauji ienāk tehnoloģijas. Jā. Tehnoloģijas un caur tehnoloģijām mēs varam iegūt daudz jaunu zināšanu, nu, vēlreiz paskatoties tur atpakaļ, jā, tur DNS, datēšanas dažādas iespējas, dzīvnieku kaulu izmantošana, jā, un tad te ir tā, varbūt viena no tām morālēm ir tas, kad, teiksim, varbūt, kad iepriekšējās paaudzes pirms mums bija avoti, ja, kas tika izrakti, teiksim, ja, tātad, nu, kaut kādā tie paši tie dzīvnieki kauli, teiksim, viņi tika noteikti tajā līmenī, kā tādī laikā varēja, ja, un bieži, teiksim, viņi tālāk netika glabāti, teiksim, ja, un šobrīd tas ir zudis avots, jo izrādās, ka mēs no viņu varam paņemt daudz, daudz ko ārā, teiksim, ja.
Pēdējos 20 gados ir attīstījušās šīs te dabas zinātnes metodes, kas ļauj ārkārtīgi detalizēti ieskatīties seno iedzīvotāju dzīvesveidā, demogrāfijā, slimībās, uzturparadumos, bērnu dzīves kvalitātē, cik ilgi mātes baroja bērns ar krūti, kāda bija pirmais uzturs pārējot uz pieaugušo uzturu bērnībā. Dažādas sīkas nianses, no kurienes ienāca pirmie iedzīvotāji Latvijā, kādi viņi bija, kā viņi izskatījās, vai viņi te uzturējās pastāvīgi, vai sākotnēji viņi bija tikai vasaras ienācēji un tikai paejot vairākiem gadu tūkstošiem viņi sāk šeit pastāvīgi dzīvot Latvijas teritorijā. Mums ir ārkārtīgi veicies un paveicies pateicoties Ilga Zagorskas un Franča Zagorska arheoloģiskajiem ilggadīgiem izrakumiem zvejnieku kapulaukā, ka mums ir šis ārkārtīgi bagātais mezolīta un neolīta seno Latvijas iedzīvotāju materiāls. 327 abedījumi. Tas ir plašākais Ziemeļa Eiropā. Tas ir ārkārtīgi plaši jau pētīts, bet pašlaik arī mēs esam iesaistīti tādā pasaules mēroga Baikāla arheoloģiskajā projektā, kurā arī paralēli Baikāla arheoloģiskajam izrakumu materiāliem un abedījumu analīzēm tiek salīdzināts arī materiāls no zvejnieku kapu lauka. Šie zvejnieki iedzīvotāji tiek salīdzināti ar Baikāla iedzīvotājiem mezolīta un neolīta periodos. Un, visas jaunās metodes, kā stabilo izotopi analīzes, kas ļauj mums izsekot seno iedzīvotāju uzturam, vai arī viņu migrācijai, vai viņi ir šeit piedzimuši, vai viņi ir šeit visu mūžu nodzīvojuši, vai viņi ir vienkārši iebraukuši, un atkarībā no tā, kuru zobu mēs izanalizējām ar stronciju izotopu, mēs varam pateikt, kādā vecumā tad viņš šeit ir iebraucis, jo zobi šie te pastāvīgie zobi attīstās, tur pa 7 gadu laikā pirmais pastāvīgais dzeroklis pirmos 7 gados un nākamais līdz 12 un tad trešais līdz 20 gadiem un tam mēs varam tā kā detektīvi sekot katram pa pēdām, ja? Mums, protams, ir arī tās lietas, kas ir tikai mums, jā, un tad pēc šīm antām var pateikt, tās, tur, nezinu, Gotlandē tajā kapā atrastu tāds kakleriņas, kā piemērs, tādas nēsāja tikai tur zemgalietas vai tādas nēsāja tikai landgalietas. Piemēram, šeit, teiksim, jā, tātad, ja šeit ir šis te rūnu uzraksts, jā, šīs te vālas galvas, jā, kad runa ar PSRO, tātad rūnas grieza, tur kaut kāds O vai kas, tad tas ir vienīgais rūnu uzraksts šajā krastā, kas ir atrasts Baltijas jūrā uz kādu priekšmetu. Viņš ir viens, nav vairāk. Tas ir šeit, teiksim, jā, jeb šāds vikings, kurš šāda figūriņa ir zināma tikai vēl viena, kas ir gājis bojā, viena šeit, teiksim, jā. Ja šī te buļa galvas, šī te lejamveidna, teiksim, jā, tieši tāda pat lejamveidna tādai atliešanai ir atrasta Heidebu, teiksim, Šleizvīgā, teiksim, vienā no vikingu lielākajiem centriem, teiksim, jā, tā kā, un vēl viņi Krievijā, un šie piekariņi, teiksim, jā, tā kā, mēs neesam provinces, mēs esam iekšā visā tajā tirgu un visā tajā pasaulē, jā, ar šīm unikālām lietām mēs esam sastāvdaļi, jā. Realitātē zinātnieki un pētnieki visus iegūtos datus analizē un dokumentē, kā to prasa likumdošana par vēstures un kultūras pieminekļu aizsardzību. Taču tos apkopot vienā lielā izdevumā, realitātē ir iespējams vienreiz 20 gados. Iepriekšējā tāda apkopojoša grāmata par Latvijas arheoloģiju iznāca 1974. Gadā. Saucās Latvijas PSR arheoloģija. Tā ir ļoti laba grāmata, viņa joprojām nav zaudējusi savu nozīmi, protams, daudz kas ir nācis klāt, bet tomēr ir pagājuši turpat vai 50 gadi. Taču tā kā prasītos kaut ko jaunu uzrakstīt, plašāku, izsmeļošāku,
visu to jauno materiālu, kas pēc 74. Gada ir nācis klāt, un tādu materiālu ir daudz. Nu, tā mums arī radās tāda doma kolēģu grupai, ka vajadzētu šādu grāmatu sagatavot. Tas ir viens otra lieta. Nu, 74. Gada šo grāmatu, nu, tas bija iepriekšējās paudzes, tā teikt, tāds, nu, sasniegums, kopējs darbs. Nu, tagad arī mūsu paudzei tā kā prasītos tādu darbu sagatavot. Nu, un tā ir šī te Latvijas arheoloģijas rokas grāmata. Šīs grāmatas idejas autori esmu es. Šī ideja man radās krietni sen atpakaļ. Pamudināja mani uz šo ideju kolēģi. Un tad mans kolēģis smējoties teica, nu, tavs uzdevums tagad ir taisīt Latvijas arheoloģiju, jo kopš 1974. Gadā iznākušās Latvijas arheoloģijas ir krietnas laiks pagājis. Ja. Protams, nav ko cerēt, ka Latvija varēs šādu izdevumu veidot, kur regulāri viss jaunākais parādās, bet katrā ziņā apkopot to, kas ir pa šiem daudziem gadiem nācis klāt un paliek ārpus, tā tad varbūt daudzu arheologu interesantu loka, ja, zina tikai speciālistu lokā. Un tā šī ideja pamazām, teiksim, attīstījās. Protams, lai to paveikt, bija plašs autoru loks jāpiesaist, ja, kas pārzinātu dažādas arheoloģijas jomas un aptvert visus periodus. Un tā pakāpeniski, protams, šis darbs tapa. Ja. Sākām ar ļoti labu risinājumu. Mēs izveidojām grāmatas redkolēģiju. Un, kā jūs redzat, grāmatas redkolēģijā tika iekļauti ļoti zinoši Latvijas arheologi. Un tad tas bija viss kopīgs lēmums. Ko mēs liksim grāmatā, cik plaši atspoguļos konkrētās tēmas. Tas viss bija redkolēģijas demokrātisks darbības rezultāts. Jā. Grāmatas Latvijas arheoloģijas rokas grāmata, atbildīgie redaktori ir šī projekta vadītāja un Latvijas Universitātes vēstures institūta vadošā pētniece Gunita Zariņa, kā arī institūta vadošais pētnieks Andrejs Vasks. Savukārt redkolēģijā strādāja Latvijas Nacionālā vēstures muzeja direktors Arnis Radiņš un Latvijas Nacionālā vēstures muzeja arheoloģijas departamenta vadītājs Jānis Ciglis. Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta vadošā pētniece Antonija Vilcāne un Latvijas kultūras akadēmijas profesors Juris Urtāns. Ne katra paudze, arheologa paudze, ir spējusi atstāt tādas grāmatas. Nu, ne tik daudz tās paudzes dēļ, kā drīzāk tādu, nu, politisko notikumu dēļ, kas ir bijuši Latvijā. Nu, un tas tomēr ir tāds kaut kas ļoti būtisks. Paudze, šī gadījumā tā ir paudze, jo daudzkārt jau izskanēja, ka grāmatai 48 autori, praktiski ir visi Latvijas arheologi, pat vēl vairāk nekā tikai arheologi, arī cilvēki, kas darbojās nozarēs, kas ir saistīts ar arheoloģiju, paši varbūt nebūdami arheologi, tā ka nu, ļoti, ļoti, ļoti liels apkopojums, un grāmata ir arī drusku savādāk vai pat stipri savādāk veidot nekā iepriekšējās, pat tā jāsaka. Un tas te ir nu, arī nosaukums rokas grāmata. Tas nozīmē, ka viņa ir domāta plašākam lasītāju lokam, ne tikai speciālistiem, taču atkal tas pētējais vienmēr jau liekas, ka ja raksta zinātnis, tad raksta ļoti, ļoti gudri, un tas cilvēks parastais to tad nesapratīs. Tā nav. Jo labas zinātnieks grāmatas raksta tā, ka to saprot arī cilvēks, kas varbūt nav tik tieši saistīts ar konkrēto nozaru. Šī grāmata fiksē to stāvokli, kas šodien ir, teiksim. Ja. Mēs viņu varētu saskaldīt tādās vairākās daļās. Tur ir šodienas uzskati par kaut kādām kultūrām, attiecībām, mūsu vietu un tam līdzīgi. Daļa no viņām ir novitāte, ja, teiksim, viņas ir pietiekami, nu, bāzētas uz šīm jaunajām zināšanām. Būtiskā daļa ir tas, ka
Tur ir konspektīvi ļoti īsi nopublicēta šī te konkrētā materiāla no daudziem dažādiem pieminekļiem, kapalaukiem, pilskalniem, apmetnēm. Ja par dažiem no šīm lietām, bet tiešām tikai par dažiem, ja tur varbūt veselas monogrāfijas, ja, un tur ir tāds īsts atstāsts, tad par daudziem šīm tēm viņas vispār nebija publicētas. Ja, nav pieejams. Šobrīd, teiksim, tam pētniekam, kas grib saprast, kāds tur ir datējums, kas tur ir, teiksim, nu, pietiek ātri uzmest acis un viņš ir diezgan daudz, jo viņi it kā ir enciklopēdiska rakstura, bet viņi ir mazliet nu, tāda biezāka, un šo rakstu apjoms ir lielāks nekā enciklopēdijā, teiksim, tāpēc ir šis vārds, šī te rokas grāmata. Padomu laikā ja mums tas ļoti patika, ārprātīgi liela uzmanība tik veltīta etniskiem jautājumiem. Mums patīk tas, ka mēs varam pētīt baltu etnisko vēsturi, ko mēs tā kā uzstējam nu, pa savu tomēr, vai ne? Un kas palīdzēja tajā laikā arī stiprināt latviešu identitāti, etnisko tā apziņu, vai ne? No vienas puses tas arī rādījās ļoti traģiski, jo mēs redzam, ka baltu masīvs tur otrā gada tūkstotī pirms Kristus ir milzīgā teritorijā no Vistas līdz Volgai, vai ne? Un no Baltijas jūras līdz Kaspijas jūrai milzīga teritorija, un tad mēs redzam 6. Gadsimtā sākās tā slāva ekspansija, un ka balti paliek aizvien mazāk, un faktiski to mēs padomu laikā jau ārprātīgi sāpīgi uztvērām, vai ne? Un tur rādījās tā tendence, ka beigsies ar pārslāvošanu, vai ne, un tam līdzīgi. Visi gribēja pētīt etnisko vēsturi, un tas bija brīvi, jo slāva gribēja pētīt slāvu. Savu etnisko vēsturi, un tad neglābjiem nonāca arī pie sumugriem un nonāca pie baltiem un tamlīdzīgi. Savukārt rietumos atkal gāja projām tā procesuāla arheoloģija, viņi attālinājas no etniskiem jautājumiem. Un tā kā 90. Gados mēs satikāmies, mēs, kas bijām šeit Padomju Savienībā, un tie, kas bija rietumos, vai ne, nu kā bija pagājākās laiks, ka mēs viens otru nesapratām, vai ne. Lai gan nu tādas īstas tendences jau tur īsti nebija, vai ne. Mums likās dīvaini, kāpēc viņi negrib runāt nu, tā par etniskiem jautājumiem un tamlīdzīgi vairāk par sociāliem jautājumiem un tamlīdzīgi. Nu, domāju, ka nu, šī arheologa rokas grāmata kaut kur nu, vismaz izskaidro, man liekas, šīs lietas. Un, nu, tāds vairāk skatījums tādu nu, modernas arheoloģijas virzienā, neapšaubām. Atšķirībā no 74. Gada šīs Latvijas PSR arheoloģijas, faktiski šeit arheoloģija iet līdz 20. Gadsimtenim. Nu, ieskaitot tā saukto terora arheoloģiju, nu, var sakot, visus šos partizānu vietas, kur ir arheoloģiski dažas ir pētīts. Tā ka ne tikai tas viduslaiku posms, nu, kas arī Latvijas PSR arheoloģijā bija, nu, tikai ļoti īs. Šeit viņš ir ļoti plaši izvērsts. Tā ka, nu, te nācis klāt. Ne tikai aizvēsturi, tā sakot, nosacīt laiks līdz 1200. Gadam. Bet arī laiks pēc 1200. Gada līdz pat, nu, teiksim, 20. Gadsimta beigām. Tas ir ārkārtīgi būtiski atstāt nākamām paaudzēm iepriekšējo arheologu izrakumu, materiālu, pētniecību un visu kopā. Un es uzskatu, ka grāmatai ir jābūt maksimāli ilustrētai, lai viņa aizietu pie saviem lasītājiem, un lai viņa būtu viegli un labi uztverama. Ja runājam par šo konkrēto izdevumu, tad tas noteikti ir lielākais apjoms, kādas es veidojis grāmatai, lielākais izdevums. Un sarežģītība jau vairāk bija tieši materiāla daudzveidībā, jo ļoti daudz dažādas, no dažādiem laikiem ņemti materiāli, schēmas, skenējumi, vecās fotogrāfijas, kas viss bija jāapvieno tādā vienotā stilistikā. Tas nozīmē, ka dažādām schēmām tika arī mērogi mainīti pēc vienotas stilistikas un viss šī apstrāde, attēlu. Un galvenais bija panākt tādu vienotu skaidru struktūru. Jāatzīmē, ka grāmata tapa 5 gadu periodā. Mērķis visiem bija viens – panākt grāmatas izdošanu, lai apkopotā informācija atrastu savu ceļu līdz lasītājiem. Sākumā jau nemaz nebijām tik droši, ka viņi iznāks. Nu, vai tas viss tas process nobeigsies ar šo grāmatu? Nu, visādi jau mēs gadīties. Bet, nu, paldies Dievam, visiem apstākļiem sakrītot, un tas nu tā ir noticis.
Ja mēs runājam par finansiālo pusi, tad viss autoru darbs ir apmaksāts no Valsts kultūra kapitāla fonda konkursu finansējumu. Ja materiāls bija apkopots, attēli bija sasūtīti, bija sākta pat gandrīz vai maketēšana, nu, un tad mēs atdūrāmies pret to momentu, ka mums ir nepieciešams nopietnas finansējums grāmatas iespiešanai, izdošanai. Tur ir nenovērtējams tieši Jura Savicka kunga atbalsts, kas no saviem privātiem līdzekļiem mums šo te grāmatu finansēja viņas izdošanu. Tas tiešām ir nenovērtējams Jura Savicka atbalsts. Man likās, kad taps kaut kas nozīmīgs. Kas noderēs jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, skolniekiem, kas mācīsies vēsturi, studentiem, zinātniekiem, visiem tiem cilvēkiem, kas principā interesēs par Latviju. Un tās pāris raksti un bildes, kas bija sākumā jau uzrakstīts un noformēts, kurus man parādīja, man nekas tas neatlīd, kā pateikt, es piedalīšos, es palīdzēšu, kur vien varēšu, lai tas darbs taptu. Es esmu ļoti priecīgs un apmierināts, ka Latvijai kaut kas tāds ir, kas paliks, un kas var būt par pamatu tālākiem meklējumiem, attīstībām un tā tālāk. Jo es uzskatu, ka tomēr mēs esam maza tauta, un mums par sevi jāzina viss. No tiem laikiem, apmēram, kad tas sākās 10 000 gadu pirms Kristus, vai ne, pirms mēs sākām skaitīt gadus un tā tālāk. 10 000 gadu apakaļ, kas te bija, kā te tas viss notiek? Un tas viss esam mēs. Nu, tā, ka tā ir rokas grāmata, tad te var atrast droši vien gan pamatskolas skolēns, var lasīt gan cienījams arheologs. Pašlaik ar sponsoru, grāmatas izdošanas sponsoru tiek runāts par grāmatas tulkošanu angļu valodā. Ir lietas, kas ir raksturīgas tikai Latvijai, un tur nu gan nebūtu slikti, ja varētu. Cilvēks, nu, kā es jau teicu, ka palasīties par to, ko tu nezini, vai kur tev ātri vajag saprast, kas ir kas, un šeit ir tā, būtu tā dot iespēja angļu valodā palasīt. Grāmatas pirmos eksemplārus uzdāvināja pāris vēstniekiem. Nu, viņi paskatījās pašķirsī, tas viņiem tik briesmīgi patika. Pirmā doma viņiem bija tāda, vai viņiem kaut kas tāds ir. Un tad es nolēmu, nu, noteikti jāizdara tas angļu un krievu valodā, un tas tikai parādīs, teiksim, nu, Latvijas vietas nozīmīgumu tajā visā vēsturiskā laikmetā, nu, šajā vietā. Latvijas arheoloģija aug un attīstās, ienāk jaunas metodes, rodas aizvien plašāks pētniecības lauks. Latvijas arheoloģijā notiek arī paaudžu maiņa, un ikdienas tiek meklēti jauni risinājumi, lai iesāktais darbs tiktu turpināts. Es uzskatu, ka ir vajadzīgs stabils prognozējums, finansējums šiem te pētījumiem turpmāk, tad mums ir absolūti ideāla situācija, jo mums ir materiāls, mums ir jauni ieinteresēti cilvēki, mums vajag drusciņ palīdzēt ar finansējumu un stabilitāti šajā Latvijas arheoloģijas pētniecībā. Un vienmēr ir tā arheoloģijā, kad nu, tātad ir uzkrājies materiāls, ir kaut kāda interpretācija, ir tātad uzliek šo te lielo nu, tādu schēmu virsū, un liekas visi skaidrs un sakārtots, tas no tā tas tur iziet. Un tad atkal pienāk jauns materiāls, viss tas iepriekšējais savrūk, un atkal nākošais. Jā, un šobrīd es gribētu teikt, ka, kad ir, nu, būs, pēc kāda laika būs jauna Latvijas arheoloģija, teiksim, jā. Tajā kontekstā, ne tikai šajā Latvijas, varbūt iekšējās vēstures izpratnē, bet arī, teiksim, tās mūsu vietas apkārtnē, jo nekad jau arī akmens laikmetā cilvēki kustējās, sazinājās, mainījās zināšanām, kaut kādiem darbu paņēmieniem un daudzām lietām, teiksim, jā, un tas viss ar vien vairāk atklājās, teiksim, jā, tā kā būs jauna panorāma, jā, līdz ar to. Arheoloģija katrā ziņā nav sastingusi, jā, sastingusi zināt, un šobrīd viņi ļoti strauji attīstās.